Re, viss ēters ir te! Esiet sveicināti! Šovakar jūs Mārīte Valode Latvijas televīzijā ienāca pirms 45 gadiem kā gaismotāja. Pēc tam kā žurnāliste, redaktore un režisore, viņa līdz mūža galam bagātināja kultūras redakcijas saturu. Viņas mūža mīlestība – teātris. Bijusi redaktore pirmajam atjaunotās Latvijas izdevumam Teātra vēstnesis. Kopā ar Jāni Siliņu veidots dokumentālās hronikas par Latvijas teātriem, filmas par teātri, kino un literatūras un zinātnes personībām. Iemūžinātas daudzas teātru izrādes gadiem veidoti raidījumu ciklu Spēlmaņu cilts un teātris Zip. Kolēģi viņu raksturo kā izteikti godīgu un prasīgu attieksmē pret savu darbu un skatītājiem. Viņa to darīja perfekti, iedziļinoties gan vienā, gan otrā un sintezējot. Un nekad neizvirzot sevi priekšplānā, bet gan to personību, to laiku, to vietu, tas, ar ko viņa runāja, ļoti uzticējās. Tas, kā pieiet māksliniekiem, kāpēc par viņiem taisīt sižetu, kāpēc ar viņiem sarunāties, kurā brīdī viņus izvilkt, pacelt, izlolot un pateikt par viņiem lielās labās lietas, manuprāt, ka tas ir nacionālās pašapziņas jautājums. Viņai galvenais bija cilvēks, personība, vienalga kāda profesija. Viņai interesēja viss. Viņa bija vispār mērķa cilvēks. Mārītei pēdējie dzīves gadi sagādāja vilšanos tieši saistībā ar darbu, kam bija veltījusi visu savu mūžu. Kā atzīst kolēģi, viņa nevairījās izteikt savas domas un nebaidījās runāt pretī arī priekšniecībai. Man liekas, ka atteikšanās no cilvēkiem, kuri ir ieguldījumu devuši Latvijas televīzijas jomā, tik milzīgu. Mēs reizēm izturamies nesaudzīgi un droši vien arī pat negodīgi. Viņa savu latiņu nenolaida. Zemākā viņa, nu, viņa kontrolēja to, lai nebūtu tā kā, nu, kaut kādas konjunktūras dēļ, kaut kādu prasību dēļ, atraktivitātes šovu dēļ. Nu, viņa nesēdēja uz galdu un neintervēja. Mārītes Balodes mūžs aprāvās 2018. Gada oktobrī, bet Latvijas televīzijas arhīvā glabājas viņas darbi, filmas un intervijas. Man ir vajadzīgi šie raidījumi tādēļ, lai celtu mūsu pašapziņu. Jau rīt 4. pēcpusdienā skatītājiem dot iespēju redzēt Mārītes Balodes veidoto stāstu par aktrisi Olgu Dreģi Mirkļu pieskārieni. Līga Gaigala un Alvis Balodes, Latvijas televīzija.